Re, viss ēters ir te! Pārvarot tā saucamo viena termiņa lāstu, Emmanuels Macrons būs kļuvis par pirmo Francijas prezidentu 20 gadu laikā, kas amatā ievēlēts atkārtoti. Uz to norāda vakardienas vēlēšana otrās kārtas rezultāti. Tajā Macrons pārspēja labējās Nacionālās frontes līderi Marinu Le Penu, kura saņemto balsu daudzumu tik un tā nosaukusi par vēsturisku savas partijas uzvaru. Un vairāk jautāsim Rīgas Stradiņu universitātes profesoram Andrim Sprūdam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, tā pārliecība par Macrona uzvaru, viņa šķiet, ka it kā pēc aptaujām bija, taču atceroties Brexita rezultātus, tad diezgan nepārliecinoša pārliecība, tā varētu teikt kalambūriski. Par ko jūs, prāt, domāja vēlētāji, tomēr pārliecinoši, samērā pārliecinoši, izvēloties līdzinējo valsts vadītāju, uzticot viņam valsts vadīt otru termiņu? Jā, precīzi. No vienas puses varēja domāt, ka tā uzvara salīdzinoši prognozējam, bet lāsts jāpārvar to, ko jūs jau minējāt, ka pēdējie 20 gadi bijuši tādi, ka prezidents otro termiņu nav ievēlēts, arī mums te bijušas pāris neprognozējams vēlēšanas un referendumu, tā kā nenoliedzam, ka zināms gaidas šeit bija ar piesardzību un jāsaka arī, ka Marinas Le Penas vairāk tikai 40% liecina to, ka nu tā cīņa tā konkurence bija nosacīta tuvāk nekā tā bijis arī iepriekš. Bet tā viens šķiet, ka vēlētājs ir izvēlējies, tomēr zinām, veidā to stabilitāti, prognozējamību. Nu, es negribētu lietot mazākos ar diviem ļaunumiem, jo beigās tie bija arī kandidāti ar savām programmām, savu redzējumu, kas, nu, protams, var izvēlēties arī franču cilvēki, bet nu, jā, izvēlējās tomēr to, zinām, veidā stabilitāti, prognozējamību, to, kas jau Francijā ir vairāk zināms šajā gadījumā, protams, te jāsaka arī Marine Le Pena, nu, ir vienmēr bijusi vai tikus uzsverta ar kritiku, arī šī nacionāla apvienība, zinām, kritika branču vēltāju, teiksim, vidū, bet tajā pašā laikā vēlreiz ir jāatgādina, ka nu, Marine Le Pena iegūp pietiekoši nozīmīgi balsu skaits pieliekot papildus vairākas miljonus nepriekšējiem vēlēšanām. Jā, ņemot to vērā, un skaidrs, ka lielā mērā šos rezultātus ietekmēja arī kreisi noskaņoto vēlētāju atnākšana uz vēlēšanām, līdz ar to nav, nu, mēs savā ziņā saucam šo te Macrona uzvaru par pārliecinošanu, bet mēs arī ar kolēģiem diskutējām, ka 58% iespējams vārds pārliecinoša nemaz nav tik pašsaprotams šajā situācijā. To visu ņemot vērā, kā jūs teiktu, vai Macrona otrais termiņš atšķirsies un kā tas visticamāk atšķirsies no viņa pirmā termiņa? Jā, vēlreiz tieši tā. Nu, jāsaka, ka Francijas sabiedrība diezgan polarizēta. Un, ja mēs skatāmies nu, tāds varbūt tuvākos rezultātus, tad ir tie 28%, ko Macrons iegūva pirmajā kārtā, kurā tiešām Marine Le Pen iegūva virs 20%, bet turpat vien bija arī tāds izteik kreisais vēlētājs. Un atšķirībā no Vācijas, kur varbūt ir partijas un šīs politiskās grupas spēja savstarpēji vienoties un dažādas koalīcijas ir iespējams, mēs jau arī studijā diskutējam par dažādas koalīcijas iespējumiem līdz pēdējiem brīdiem, tad savukārt Francijā no šīs grupas ir diezgan nesamierināmas. Un jāsaka, ka mēs redzējām vakar otro kārtu, bet tūlīt pat, ko pašā Francijā arī uzskata būs vēlēšana trešā kārta, respektīvi pēc dažiem mēnešiem būs vēlēšana Francijas parlamentā. Šobrīd Francijas parlamentā apakšpalātā dominē Macrona partija, Macrona politiskais spēks. Tam ir vairākums. Ja šis vairākums nav, mēs runājam potenciāli par to, ka Francijas politikā ir diezgan regulāra praksa par tā saucamo kohabitāciju, kad tiek vairākums kādam citam politikam spēkam, nu tad nepavisam prezidentam nav vienkārši iznot to savu dienas kārtību, tāpēc šī te potenciālā polarizācija, potenciālā tā zināmā veidā politisko spēku pretstā, tā noteikti var ietekmēt un kavēt arī Macrona politisko dienas kārtību un tos 5 nākošos gadus, kas parasti tiek strādāts, lai no atstāt politisko mantojumu. Acīm redzot, tieši tas, kā jūs sakāt, jā, kohabitācija vai sadarbība ar parlamentu, tad būs tā, kas ļaus varbūt spožāk vai mazāk spoži arī Francijas prezidentam savus iniciatīvas īstenot. Kā savukārt ar visu Eiropas mērogu? Vai Macronam izdosies kļūt vai, varbūt varam lietot vārdu, turpināt būt par vienu no Eiropas Savienības, Eiropas spilgtajiem līderiem, kas jo sevišķi, acīm redzot, būtiski pašreizajā Krievijas agresijas un Ukrainas kara gadījumā?
Jā, es domāju, ka Makronam ir ļoti labas iespējas tiešām būt, vai, kā es arī teicāt, turpināt pēc Merkels aiziešanas par Eiropas līderi. Bet šeit ir noteikti gan labā, gan sliktā ziņa. Labā ziņa tā, ka nu, jebkāds tāds zemestrīces sindroms vai izpausums nav notikusi Eiropā, jo, protams, ja būtu ievēlēta Marine Le Pen, pati neskoties uz to, viņi ir mainījusi to savu retoriku, vairs tā, ka nebija gatavi izstāties ne no Eirozonas, ne no Eiropas Savienības. Tomēr tās būtu milzīgs izaicinājums Eiropas vienotībai un, principā, no Eiropas tādai turpināšanai, tā kā tas ir šobrīd Eiropas Savienībai. Bet, līdz ar to, protams, ka tā ir labā ziņa, tā sliktā ziņa, varbūt tā, kur ir tā, ka nu, šobrīd, protams, ka Francijas un Makrona ambīcijas, nu, viņas pieaugs. Un Francijai tomēr no Eiropas, nu, dažkārt ir zināmas atšķirības tajā kopējā gaisā. Tā kā nenoliedzam, ka Francija gribēs uzņemties līderību, Makrona gribēs uzņemties līderību, un vienmēr tāda izteikta līderības uzņemšanās, nu, tas rāda arī zināmā veidā dažādos jautājumos arī pretstāves un, nu, es negribētu teikt spriedzes, bet tomēr zināmas arī izaicinājums. Tā kā šis ir jāņem vērā. Pretstāvi, jūs domājat, Eiropas mērogā vai arī iekšēji tāda pretstāvi, iekšpolitiski ņemot vairā? Daudzkārt viņam izskanējušos pārmetumus par tādu vīzdegunību, vizzinību, uzpūtību un tā tālāk. Jā, precīzi, gan, jo, protams, ka Marine Le Pen arī, nu, tas viņas lozums bija, šeit ir patrioti, Francijas patrioti pret globālistiem un tā kā šī te pretstāva, vai, zinām, spriedze varbūt pašā Francijā, vēl jau vairāk ir potenciāli iespējami kohabitācija, bet arī pašā Eiropā. Nu, no vienas puses, protams, ka visi ļoti priecīgi par to, ka Francija ir uzvarējis pro-eiropisku spēku, bet jāatcerās, ka, protams, Makrons ar to savu ambīciju, viņš dažkārt skrien notikumiem un vēlmēm un tai solidaritātē pa priekšu. Un tas, protams, ka šeit nu, nevienmēr ir vienkārši akomodēta šāda ambicioza arī Francijas prezidenta. Paldies par jūsu komentāru. Paldies šorīt, ka atradāt brīdi sarunāju. Rīgas Tradiņu universitātes profesors Andris Sprūts rīt panorāmā. Piebildīsim noteikti arī, ka Egils Levits, Latvijas valsts prezidents, Makrona uzvaru nosaucis par Francijas apliecinājumu uzticībai Eiropas Savienībai un NATO. To viņš arī Twitterī vakar ierakstījis jau, ka rezultāts ir stingrs. Francijas apliecinājums liberālajai demokrātijai, kā arī uzticībai aliansai NATO un, protams, visai Eiropas Savienībai. Tas par Franciju aktuāli.